Nekas jau nenotiek tāpat. Ar mērķi dzimstam mēs, ar mērķi dzīvojam un mirstam. Un savu pusi dzīves atrodam, pa pusē piepildītu, pa pusē paplujnītu. Bet pienāk zelta stunda mūsu, kad uzkāpjam mēs kalnā un sakām 50. Tas tikai mūsu zemais starts. Pa pusē pelēks, bet no otras puses zelts. Paņemt mākoni un kā balsas pilvenu, kā pūku, kur aiznesīs mūs tālēs saulainās, kā zelta pasaku ar saules izmargotu segu, un palabu ar pavasara dūmakainu zaļo malu, un vīzbuļus gar čalojošā strauta malu, un arī ilgas. Ilgas tās, kas piebiedušos pumpuros jau tvanu, un svaigos arumus, kur dzēri pāris staigā, to savu Latviju, to vēlos kabatā es ielūt. Jā, gan. Mums katram savi sapņu zirgi, un mīlestība, kura pavasarī skrien, un arī katram sava laime, ar kuru vētras krastus jāizbrien. Mums vasaras ar peoniju smagām galvām, un rudeni, kur miķelīši zied. Un ziemas debes baltās, kur saimas zied mīlestību dzied. Tur rudens dzērbu klaigas sargā, tur mūsu mīlestība zied, tur saule debes zilā jumā staigā. Tur esi tu, un tava pasaule tur pasargāta zied. Un pēdējais, ko es vēl gribu pateikt, kaut kas jau te vēl ir, bet pietiks, jādod arī citiem runāt. Katra diena mūsu dzīvē sāks ar kādu mērķi. Citam tas ir ceļš, citam kalns, citam varbūt tramplīns. Paraudzīsimies apkārt, varbūt kādam varam palīdzēt ieraudzīt šo mērķi. Un neaizmirsīsim sevi, savus sapņus un nodomus. Un neaizmirsīsim, ka mūsu krūtīs puks silta sirds, lai mums kopā viss izdodas. Paldies!